Kas sekmējas jaunu nodokļu politikas izstrādi un vai ir jau zināms izvēlētais virziens par to, kas rada gandarījumu un kas varbūt dara bažīgus, jo tūdaļ sarunāsimies ar Latvijas darba devēja konfederācijas prezidentu Andri Biti. Labrīt. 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 Cik saprotu, runa ir par to, ka valdības rīcības plānā bija minēts, ka šīm vidēja termiņa valsts nodokļu politikas pamatnostādnēm līdz maija beigām ir jābūt pilnīgi gatavam. Tas darbs tomēr ir ieguldīts visai liels arī no partneriem, arī no jūsu puses un ekspertiem. Tad ir jau šobrīd skaidrs, kāda būs jaunā nodokļu politika? Nē, skaidrs vēl nav. Kā minējāt paši, ir gads riņķī, kad mēs katru trešdienu, kā gandrīz kā uz darbu, dodamies visi sociālajie partneri finanses ministrija un strādājam, pārliecinām, runājam. Jāsaka tā, ka tā bažu puse, ka tas velkās ilgi, jau, jo tas sākās jau iepriekšējā valdībā, ja pareizi atceramies, tad, bet pozitīvais ir tas, ka šodien ir salikts jau kalendāra grafiks, kā līdz jūnijam. Mēs tiksim, nu, faktiski līdz maija beigām tiksim līdz viedoklim par kopējo nodokļu visu slogu, sistēmu, plānu tālākajiem gadiem. Šobrīd mēs aktīvi strādājam, arī vakar bija sēde pie darbspēka nodokļa. Tas ir galvenais un droši vien tāds gan fiskāli naudu ietilpīgākais pasākums, gan arī vissvarīgākais no visiem nodokļiem, kas ietekmē katru no mums. Ir izstrādāti šobrīd 5 scenāriji dažādi, ar dažādu izpildes ātrumu, ieviešanas ātrumu un ar dažādu, teiksim, ambīciju līmeni. Bet visiem viņiem ir, protams, viens mērķis ar pamatā, ko mēs arī bijām noformulējuši no savas puses jau sākot runāt par šo lietu. Tā ir darbspēka nodokļu sloga konkurētspēja salīdzinot ar mūsu kaimiņiem. Lai mēs nemaksātu, katrs no mums nemaksātu vairāk kopā uzņēmēji un darba ņēmēji vairāk nekā kaimiņos, līdz ar to zaudētu savu konkurētspēju un darbspēka nodokļu sloga un sistēmas vienkāršošana. Jo šobrīd es pats pieņemsim nesaprotu, kā man rēķina nodokļus par manu algu un teiksim, šī vienkāršošana ļautu gan uzņēmējiem, gan valsts pusē arī ekonomēt naudu, jo sarežģīta sistēma prasa naudu viņu arī administrēt. Bet tad tas tempa jautājums ir kā lēnāk un pakāpeniskāk vienkāršot vai kā uzreiz radikāli vienkāršot? Tas tā, varbūt vairāk tas tempa jautājums ir attiecībā par to, cik tas maksā, lai to ieviestu. Nu, teiksim tā, darbspēka konkurētspējas virziens nozīmē Latvijas gadījumā darbspēka nodokļu sloga samazināšanu. Jo mēs maksājam jau gadiem visaugstāko nodokļu slogu par visiem kaimiņiem attiecīgi tas maksās budžeta ieņēmumu samazinājumu. Un jautājums ir, vai mēs to daram ātri vienā gadā, un līdz ar to mums ir jāizdomā, kā tomēr nokompensēt šos, teiksim, ienākumu samazinājumu valsts budžetā. Vai mēs to daram, teiksim, 5 gadu laikā un lēnā garā, teiksim, amortizējam šo ienākumu samazinājumu. Mēs no savas puses uzskatām, ka no darba devēja konfederācija uzskata, ka tam jānotiek strauji, jo tas ros visu ātrāko efektu, un mēs esam piedāvājuši pasākumu kompleksu, kā varētu nokompensēt šo ienākumu samazinājumu īstermiņā un vidējā termiņā, kas prasīs visu citu ministriju iesaisti, lai šo procesu varētu īstenot. Es šeit runāju par lielāku darbspēka iesaisti darba tirgu, jo nav noslēpums, ka Latvijā ir ļoti daudz liela cilvēku masa, kas nav ekonomiski aktīvi. Tātad ir vai nu nemācās vai nestrādā, atrodas citā kaut kādā nodarbinātības, bet citā formā tur ir daļai iekšā arī pelēkā ekonomika, kas nav oficiāli nestrādā, tur ir daļa ilgstošie bezdarbinieki, tur ir daļa cilvēku ar īpašām vajadzībām. Šis resurss ir. Mēs sakam, ka mums jāizstrādā programma, kurā katrā no šīm grupām mēs uzliekam pa mērķi gada, 2-3 gadu laikā, cik cilvēks mēs gribētu piesaistīt darba tirgu, kas kļūst par jauniem nodokļu maksātājiem, kas tātad nes pievienoto vērtību, kas nes papildus ieņēmumus budžetā, un faktiski mēs varētu nokompensēt šo ienākumu samazinājumu. Tātad jūs esat par strauju tempu, vienlaikus jūs piedāvājat dažādus scenārijus, kāda ir reakcija pretējā pusē šajā darba grupā, to ņem pretī labi, ir spraigas diskusijas, kas tur notiek? Faktiski vakar bija šie scenāriji visi iezīmēti, mēs izteicām savu viedokli, savus argumentus, ja teiksim, gaidīsim tagad uz nākošo sapulces, teiksim, reakciju no politiskās puses, jo tur piedalās ne tikai sabiedri, teiksim, partneri, kā arotbiedrības darba devēji, tirzniecības rūpniecības, bet arī visi politiskās koalīcijas esošās partijas, viņu lēmums gala rezultātā tas tomēr būs pagaidām. Mēs nevaram šo jautājumu lemt, mēs varam cīnīties par savām tiesībām un savu viedokli. Gaidīsim uz nākošo reizi,
kā redzēs viņi. Mēs esam vienojušies, ka mēs nākam kopā speciālisti no mūsu puses un no finanses ministrijas puses, nākam un mēģinam detalizētāk šos scenārijus, pa kuriem vakar spriedām, un to mūsu virzīto aprēķināt ar precīziem pasākumiem, precīzām ietekmēm tādā detalizācijā jau lielākā. Nu, mēģināsim argumentēt savu par savu viedokli par to, ka jāiet mums ātri un ambiciozi. Bet līdz cik versijām mēs sašaurinās? Līdz trim vai līdz piecām? Es dzirdēju, ka trīs vismaz koalīcijas piedāvātas scenārija. Jūs šorīt minat par pieciem. Tas nozīmē, sākumā bija piedāvātas no finanses ministrijas puses četras. Mēs piedāvājam savu piekto. Vakar apspriežot, izfiltrējās kādas trīs scenāriji, kas būtu tādi, kas ir pa ko ir vērts apspriest tālāk. Man izklausās diezgan, ka iet šis darbs roku rokā, bet es vienlaikus saprotu, ka bija bažas, ka šis viss ilgais darbs varētu arī kaut kur pusceļā pazust. Ar ko saistīts šīs bažas? Tāpēc, kad teiksim, mēs mēģinājām pārliecināt un argumentējām sarunās ar politiķiem nenobīties, no redzot lielus skaitļus, kas ir ietekmējoši, ja mēs sasniedzam tiešām veiksmīgu rezultātu konkurētspējas ziņā, nenobīties no varbūt maziem vai lieliem samazinājumiem ienākuma daļā, bet tālāk risināt, kā mēs to nokompensējam. Nepametot, izvairīties no tā saucamā rokas bremzes vai atpakaļgaitas efekta. Jā, nenobīties no tā, ko mēs redzam pirmajā ciparā. Mēs sakam, ir kompensējuši pasākumu, runājam, kā mēs to gan īstermiņā kompensējam, gan vidējā termiņā. Un mēs esam pārliecināti, kad iesaistu. Viens piemērs, 10 000 cilvēku darba tirgu, tas Latvijas mērogam pat ar nav daudz. 10 000 cilvēku iesaistot jaunus cilvēkus darba tirgu no tiem, kas šodien nav tur, gadā nes valsts budžetā vismaz 100 miljonu eiro papildus ienākums. Tāpēc mums ir resursi, mums ir daudz cilvēku, kas tam iesaistīt. Mums ir jāgrib to izdarīt, mums ir jāiesaistās visām ministrijām, kas ir apkārt labklājības, tieslietu ministrijai, izglītības ministrijai, lai šo jautājumu atrisinātu. Un ir jāizstāda mērķi. Mēs gribam katru gadu piesaistīt papildus 10 000 cilvēku darba tirgu. Un tas ir iespējams izdarīt. Darba devēji gatavi to pieņemt šos cilvēkus un integrēt pie sevim darbā. Ja mēs runājam tieši par papildu darba spēku piesaisti, varbūt kontekstā mēs arī vēlamies pavaicāt, mēs runāsim ar Jāni Dombravu no Nacionālās savienības pēc maz brīža par šo Nacionālās savienības ierosinājumu, kā nu, ierobežot termiņu uzturēšanās atļauju skaitu studējošajiem šeit, kas paralēli arī attiecīgi var strādāt, nu kā bieži vien notiek, atbrauc iespējams students, saņem arī darba vīzu un paliek vienkārši kā strādājošais. Kāds ir darba devējs skatījums uz šo, vai šāds ierobežojums ir no darba tirgus skatpunkta labvēlīgs un varbūt tur kāda cita riska tomēr ir jāņem vērā? Ja es pareizi sapratu, no konteksta ir runa par ierobežojumu skaitlisko, cik gadā mēs izsniegtu kvotas. Ja? Termiņu uzturēšanās atļaujas jā, līdz 500 000 studējušo. Mēs uzskatām, ka tas nav produktīvs piedāvājums, jo mēs redzam arī iepriekšējos gadus, ka gan ar studentiem varbūt mazāk, bet ar strādājošiem no trešajām valstīm. Eiropas Savienība ir atvērts tirgus, un mēs gadiem staigājam un stāstam, kad mums vajag šo regulējumu uztaisīt pietiekam elastīgi un strādājoši vairāk uzticoties darba devējam, jo šie cilvēki vienalga šeit būs. Vai tad būs kvota 5 000 vai 10 000, šeit būs tik daudz, cik ekonomikai viņi ir nepieciešami. Jo mēs zinām, jau 7 gadus pie mums ir trešo valstu pilsoņi, kas ir reģistrēti un iebraukuši Polijā un tur maksā nodokļus, bet strādā Latvijā, tāpat arī Lietuvā, jo tur ir vieglāki noteikumi, mēs sakam, uztaisam sistēmu, lai nav apzināti jātur šie cilvēki ārā, jāizpludina mūsu nodokļu prom un tam līdzīgi. Bet es teikšu tā, ka šī sistēma, tas ir pozitīvais stāsts sadarbībā ar valsts, šī sistēma pamazām sakārtojās, mēs esam vienojušies un jau ir ieviests noteikums, kad ir jāmaksā ne mazāk alga kā vidēji nozare, līdz ar to, teiksim, jau katras nozares specifika tiek ņemta un tam līdzīgi. Tāpēc, teiksim, mākslīgi ierobežot šo cilvēku skaitu ar aizliegumiem vai kvotām nav produktīvs stāsts. Nu, ko šajā brīdī droši vien mums jāliek ir tāds liels komats, jo traknes komats, jā. Punkts droši vien, ka šai tēmai nekādā veidā nevar likt. Vismaz līdz maija beigām noteikti, kamēr kas konkrētāks nekļūst. Nu, ko varam vēlēt, lai no tiem trijiem scenārijiem īstais, pareizais un tautsēmniecības izaugsmē labvēlīgākais izkristalizējas drīzāk nekā vēlāk. Jā, cerēsim un strādāsim pie tā. Paldies jums vēl.